Katrs pavasaris atnāk ar domām par mieru, par uzvaru. Šis piemineklis būs vēl te padomju Latvijas un Rīgas atbrīvotājiem no vācu fašistiskajiem iebrucējiem. Kā te jāražošanas apspriedē, kopā pulcējies autoru un izpildītāju kolektīvs. Tā vadītājs, arhitekts Ērmanis Bāliņš stāsta. Galvenā šī uzvaras monumenta arhitektoniskā risinājuma ideja bija uzvaras triumfs. Taisni tāpēc viss komplekss ir risināts tādā optimistiskā noskaņā. Pamat dominanta ir vertikāli obelisks, kas sastāv no piecstāru zvaigžņu elementiem, kas katrs no tiem elementiem simbolizē vienu kara gadu. Ariets arī iepazīstina Republikas nopelniem bagātais mākslas darbinieks, tēlnieks Aivars Gulbis. Tēlniecisko daļu mēs veidojam divi tēlnieki, Ļeņina prēmijas laureāts Ļevs Bukovskis un es. Viņa Bukovska trīs figūru karavīra grupa un mana dzimtenes jeb mātes kompozīcija vēl ir tikai darba modelī. Ļevs Bukovskis jau bija liela personība, ne tikai mūsu vidū, bet ar vissavinības nozīmi. Ļeva Bukovska pēdējo darbu līdz galam īstenos kolēģi. Izmērs būs 9 metri atliecas bronzā, atlies Ļeņingradas bronzas monumentālajā rūpnīcā un daļu arī Maskavas bronzas Lietuvē. Un nākošā gada sākumā viņa tiks atliet bronzā, lai varētu uzstādīt monumentu vietā. Tēlnieku veikumu pagaidām slēpj darbnīcas sienas, turpretīm celtnieku rosība PSKP 22. Kongresa parkā skatāma katram rīdziniekam. Ne tikai skatāma, pilsētas iedzīvotāji aktīvi piedalās pieminekļu celtniecībā. Līdz maijam objekta kontā bija pārskaitīti gandrīz 2 miljoni rubļu. Daugavas krasta Irdenā grunts nav pateicīgākais pamats tik grandiozai būvei. Klinšu iežus, kas spēs izturēt paredzēto slodzi, nācās meklēt 25 metru dziļumā. Uzvaras 40. Gadā Rīgas centra ansambli papildinās jauns akcents – miera triumfa apliecinātājs.